Grēks ir vienīgais, kas piešķir dzīvei krāsu. Tāda ir viena no dzīves gudrībām, ko Oskara Vailda radītajam tēlam Dorianam Grejam teica elegantais lords Henrijs Votons. Dēls teātri ir tapusi izrāde Doriana Greja portrets. Iestudējuma režisora ir Laura Groza Ķibere, bet pirmizrāde Dailē jau rīt, stāsta Ilze Strenga. Tad, kad tu romānu palasi oriģinālā, tur ir ārkārtīgi interesants lietas tā Vailda valoda, ka mums ir tāds priekšsats radies, kad Vailds ir tāds vecišķs un tāds, nu, sliktā nozīmē, kā kādreiz mēs sakam, poētisks, bet viņš ir ārkārtīgi ass, skarps un rupšs reizēm pat. Ko tad jūs mēģināt man atklāt mani pašu? Sevis izzināšanu, jo galvenais dzīves mērķis, tas, protams, ir jautājums par personību, temperamentu un daumu. Kas vienam poēzija, otram inde. Dzīves gudrība Oskara Vailda romānā Doriana Greja portrets ir daudz. Iestudējumā tos bārsta ciniskais Doriana draugs lords Henrijs Votons. Iestudējumā aktieris Juris Žagars. Doriana pievelka tieši tas, ka viens cilvēks patiešām saka asi to, ko viņš domā un uzreiz. Tu tiešām domā, ka es esmu tikai aprobežots? Aprobežot cilvēki ir tie, kas mīl vienreiz. To, ko viņi sauc par uzticību, es sauc par ieradumu radītu apātību. Lai atgrieztu jaunību, jāatkārto jaunības kļūdas. Vēl viena lorda Votona atziņa. Kad Bazils Holvarts uzglazno skaistā nevainīgā jaunekļa Doriana Greja portretu, tas satriec gan viņu savus, gan viņu cinisko draugu lordu Henriju Votonu. Uz audekli iemiesotais ideāls liek Dorianam vēlēties palikt mužīgi jaunam, lai novecotu tikai portrets. Doriana Greja lomā aktieris Dāņš Grūbe. Vailds jebkurā laikā ir bijis ļoti mūsdienīgs, un arī šodien tie viņa teksti ir tieši šodieniski mūsdienīgi. Man jau vispār, zinkārši, šis tāds diezgan tāds liels izaicinājums, jo es jau, man šķiet, ka es neesmu tāds filozofētājs, un ka es esmu tāds vairāk tāds bejies, tāds darītājs, tāds gāzējs, skrējējs, lecējs, agresīvākas dabas. Jāļaujās tam, jāelpo, jādzīvo, un viss būs kārtībā. Skaistuma un jaunības alku ideāls ir Doriana iemīlētā balerīna Sibila, kurā atveido baleta prīma Elze Lēmani. Bet par skaistumu, par dzīves baudīšanu, par visu ir dārgi jāmaksā. Ja tu esi slimā, tev nekad nevajag dejot. Jā, tu sevi padarīt par apsmieku. Viņa ir ārkārtīgi atšķirīga. Īpašības, kas nepiemīt ikdienišķām sievietēm, tā viņa raksturo Dorians. Protams, viņš viņu arī kaut kādā ziņā idealizē un nostāda uz piedestāli. Bet, nu, jā, es visiem līdzekļiem arī, es domāju, ka mana, tā teikt, outsiderība kā dejotāja jau es esmu, nu, kaut kas citas krūvas šajā mehānismā. Doriana Greja portretu iestudē režisori Laura Groza Ķibere, scenogrāfiju veido Mārtiņš Vilkārsis, kostīmas Kristīna Pasternaka. Oriģinālu mūziku rakstījis Kārlis Auzāns. Pirmizrāde 3. Februārī Dēls teātra Lielajā zālē. Ilze Strenga, arī skatlabs Latvijas televīzija.